Re, viss ēters ir te! 13. Saimē vēl burtiski pāris nedēļas atlicis, ko strādāt. Tas nozīmē, ka darbi varētu būt saspiedušies un vēl lielākā intensitātē darāmi, kā tas dažkārt mēdz notikt, kad jaunā maiņa nāk. Par to tad arī Madara līdzītē. Mūsu kolēģiem varam vaicāt par parlamentu jau šajā ceturtdienā. Madara, labrīt, vārds tev. Labrīt. Labrīt, skatītāji, labrīt, kolēģi. Otro nedēļu notiek sarunas par jaunās valdības veidošanu. Šodien uz sarunu esmu aicinājis partijas jaunā vienotība priekšsēdētāju Arvilu Ašerādienu. Labrīt. Un liekam, svarīgākais jautājums, kas šobrīd ir jāizšķir, skar mebļu rūpniecību. Tad uz cik kājām ir stabilāk šis galds? Uz trijām vai četrām koalīcijā, tad jābūt trīs vai četrām partijām. Šobrīd sarunas iegājuši varbūt zināmā strupceļā. Tā kā tad izlemsiet? Labrīt, cienījamie televīzijas skatītāji. Mēs runājam par mēbeļu industriju un galdiem. Tad, protams, premjers vakar pajokoja par, tā teikt, par galdu stabilitāti. Bet es gribu teikt, ka šobrīd notiek viens ļoti, ļoti svarīgs process partijas. Tiešām padziļināt iet pa tēmām iekšā jautājumos. Un vakar, piemēram, plānotā tikšanās ar apvienoto sarakstu bija plānota pusotru stundu. Mēs gandrīz četras runājām un mēs knapi tikām tam jautājumu sarakstam cauri. Un daudz jautājumu, piemēram, kā vadīt krīzes situācijas, kā rīkoties ekonomikā, prasīt daudz garāks un padziļināts diskusijas. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgs process. Svarīgi izrunāt visas lietas un pieejas. Pirms sastādu valdību saprast, no kur ko var gaidīt. Un tas arī palīdzēs tajā brīdī, kad tiks domāts par to, kad tiks sastādīts prioritāšu saraksts, kas kuram būtu jāuzņemās, ko darīt. Tā kā, es domāju, ir normāls valdības veidošanas process. Es saprotu, ka visa sabiedrība grib ātri rīt, lai ir zinām jaunos ministrus, cik viņi smuki izskatās vai neizskatās, bet lūdzu, ļaujiet šobrīd partijām strādāt un strādāt pie tā, lai izveidotos stipru, stabilu valdību. Jums šodien ir divpusējās sarunas ar Nacionālo apvienību. Varbūt kādi būs tie galvenie sarunu temati? Nu, ir tā diezgan gara lapa. Nu, skatīsimies, ko mēs izvirzīsim kā galvenos. Bet, es domāju, tās bāzes prioritātes ir, protams, drošības jautājumi un ekonomiskās izaugsmas jautājumi. Un tad ir iet pa detaļām. Tā kā ir liksim kopā abu pušu prioritātes un diskutēsim. Tā kā vakar ar mums sanāca negaidīt, bija domāt citi jautājumi, izvienojamies, ka sākam ar svarīgākiem. Tā kā to tā grūti prognozēt šobrīd. Pēc divām nedēļām sanāks jaunā saima un pirmajā sēdē jau vajadzēs ievēlēt arī saimas prezidiju, saimas priekšsēdētāju. Vai jums ir bijuši arī sarunas par amatu sadalu nākamajā saimā? Nē, no tā mēs esam izvairījušies, bet tas, ko frakcijas šobrīd dara, ir sākt likt deputātus jau pa komisijām. Tas arī ir ļoti svarīgs darbs, tad mēs redzam, kā veidojas viena, otra vai trešā komisija, ka tā bilde izveidosies un iezīmēsies jaunās valdības struktūra, būs tad arī lēmumi par to, kas tad būs prezidijā un kas būs komisija vadītāji. Tas arī ir ļoti svarīgs lēmums, jo tas bieži vien parāda, vai tajā nozarē ir pagrieziens un izmaiņas, vai arī turpina tāpat kā bijis. Kā izlemsiet, kuram, piemēram, uzticēt saimas priekšsēdētāju amatu? Nu, tas normāli ir koalīcijas saruna temats, atbildības sadale. Nu, parasti šo liek kā tādu vienu loti arī kabineta sadalē iekšā. Tā kā iepriekšreiz bija savādāk, tad nebija nonākts līdz valdības veidošanas procesam. Es skatos optimistiski, kad līdz brīdim, kad būs jāievēl priekšsēdētājs, arī process jau būs iesācies. Jūs pats vadāt izglītības komisiju. Kā redzat savu turmāko darbību? Paliksiet saimā vai varbūt dosieties uz ministru kabinetu? Ziniet, politiķiem ir bieži vien tā kā karavīriem. Tad skatāmies, kur tev jāiet. Un, nu, šis man darbs man ir ļoti mīļš un tiešām redz, ka var daudz izdarīt. Bet skatīsimies, kā tā situācija veidosies. Un tad, kad veidosies atbildības saraksts, tad pieņemsim lēmumu kopā. Šodien noslēdzus priekšlikumu iesniegšanas termiņš par obligātā militāro dienestu ieviešanu. Vai šīs saimes laikā pagūsties pieņemt likumu un vai arī šis jautājums būs prioritāte nākamās saimes laikā? Es domāju, ka gan. Es domāju, ka mēs pagūsim pieņemt un būtu tas darbs šai saimē jānobēc, cik tas pabeidzams, bet izskatās arī jaunpienākušiem kolēģiem ir savas domas, ko vajadzētu palabot un tā tālāk. Es ar to rēķināmies. Es domāju, ka arī nākamā saima vērs jau šo jautājumu vaļā un tā teiks, sakārtošu šo lietu līdz galam. Es gribu teikt, ka tas ir ļoti svarīgi tā, lai gan pats parlaments uzticās tam likumprojektam, gan sabiedrība, jo nu, šeit ir tā, kā teikt, ir septiņreiz nomērī un vienreiz griezi, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgs notikums priekš visas Latvijas sabiedrības. Un visbeidzot, jūs vadītā komisija vakar lēma nevirzīt izskatīšanai tālāk likumprojektu, kas paredz pārdēvēt padomi režīmu slavenošās ielas. Kādēļ tā?
Nu, šī ir tāda muļķīga lieta. Mēs bijām gatavi virzīt, bet saimes kārtības rullis paredz, kad ir jāpievieno vismaz Finanšu ministrijas atzinums. Nu, Finanšu ministrijas atzinumu mēs nebijām saņēmuši līdz saimes, tas ir komisijas sēdes beigām. Esmu sasaucis komisijas sēdes saimes starpbrīdī. Es domāju, ka mēs šodien varēsim nobalsot par šo likumprojektu un nodot saimai viņu skatīt.